mana mīļā Latvija. Jau vairāk nekā gadu sarmītas ikdiena paiet Ukrainas frontē, glābjot ievainoto karavīru un mierīgo iedzīvotāju dzīvības. Arī viņa pati šajā laikā Krievijas uzbrukumā guvusi smagu ievainojumu un kontuzēta, kāds viņas kolēģis šajā sprādzienā pat kļuva par invalīdu. Sarmīta atveseļojās un par spīti pārdzīvotajam turpina darbu frontē. Tur viņa atrodas arī šobrīd, tādēļ balvu viņas vietā saņēma draudzene, bruņoto spēku kapelāne Anna Dobele. Pati sarmīta ceremonijā piedalījās attālināti. Es sirsnīgi pasakos par tiem cilvēkiem, kas varbūt ir vērtējuši par mani, jo tas nav par mani, bet tas ir par to, lai es un mēs vairāk varam palīdzēt Ukrainai, un līdz ar to arī Latvijai, līdz ar to arī Eiropai, jo mēs esam savā starpā viens otru saistīti. Mēs esam kopā, un kopā mēs esam spēks. Paldies jums! Ja viņa kaut ko ir nodomājusi, viņa noteikti uz to iet, viņa to turpina un viņa to izdarīs līdz galam. Dažkārt, lai cik grūti būtu, lai kāds būtu nogrums vai kāds būtu apstākļi. Eiropas cilvēku izvēles iedzīvotāju balsojumā. Kopā ar Sarmīti Cīruli fināla trīniekā bija arī Latvijas hokeja izlases kapteinis Kaspars Daugaviņš un Druvas vidusskolas direktors Sergejs Beļkevičs. Šoreiz ir darītāji, nevis lieku vārdu runātāji, un visi trīs izceļās ļoti atšķirīgās lietās, kas visas iemieso Eiropas vērtības vislabākā vārdu nozīmē. Ļoti priecājamies, ka balsotāji, tātad arī panorāmas skatītāji, ir izvēlējušies tik izcili šo trīnieku šodien. Gada Eiropas cilvēka Latvijā titulu piešķir cilvēkam, kurš ar saviem darbiem ir devis būtisku ieguldījumu Eiropas kopējo vērtību stiprināšanai Latvijā, kā arī Latvijas vārdas podrināšanai Eiropā. Balsojumu organizē biedrība Eiropas kustība Latvijā. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.